Sveiciens skatītāju raidījumā Zaļā gaisma. Šoreiz raidījumu sāksim ar stāstu par sporta droniem. Šeit es pašvarā trenējos lidot ar droniem. Es kad gribu, tad nāk, kad ir labs laiks, nāk, lidoju. Pēc tam turpinājumā būs iepriekš minētā sporta veida brālēns – motorlaivu modelisms. Labākie kopā pēc tam piedalās fināla braucienos. Savukārt pēc reklāmas pauzes vērtīgi padomi jebkuram autovadītājam. Cik tad svarīgi rūpēties par vēstiklu slotiņām un ko darīt, ja gadās nozaudēt automašīnas atslēgas? Dosimies ciemos pie Dāva Žiravļeba. Noskaidrosim, kas tad īsti ir sacīkšu drons, kā tas darbojas, kādas izmaksas un, protams, kā viņš līdz tam ir nonācis. Mēs atrodamies, es augšu savā treniņa laukā, netālu no Valmieras apceļa. Šeit es pašvarā trenējos lidot ar droniem. Es kad gribu, tad nāk, kad ir labs laiks, nāk, lidoju. Kad ir laiks, nāk, lidoju. Tad noteikti laiks nav. Vienkārši, jo tu vairāk trenēsies, labāks arī kļūsi. Pagaidām Dāvis sevi pie profesionāla sportista nepieskaita, bet sports ir, un tas viss aizsākās pat diezgan nesen, pirms 3 gadiem. Teic, parādi YouTube video, kā lido ar dronu, bet freestylā. Nevis pat rasi, bet vienkārši palidoju. Pateicu, vai es gribu tā. Es tā kā padomāju vairākas dienas, pateicu, jā, labi. Nopirkām kaut kādu lēto dronu, tur, protams, sāk lidot, ar vienu kļuvu labāks, tad jau sākām bišķi nopietnāk to uztvert. Latvijā dažas pirmās vietas šādi tad kaut kur dabūju, dažas otrās vietas, skatoties, protams, kādi piloti ir nāk pretī, bet kaut kāda sasnieguma maz ir. Šīnī sporta veidā vispirms iemācies precizitāti un tikai tad sāc likt klāt ātrumu. Šāds drons var attīstīt līdz 200 km stundā lielu ātrumu. Izmaksas ziņā nav lēts sporta veids. Pats drons vien maksā 400 eiro, brilles 600 eiro un pults ap 300 eiro. Runājot par izturību, Dāvis stāsta, ka bieži vien nāks kaut ko nolaust. Sacensībās, jā. Tas ir arī skatoties, kā tu lidoji. Pieņemsim, daži pēdējās sacensībās tur divi motori aizgāja, viss iekšs aizgāja, burtiski viss drons, teiksim, tā aizgāja. Kā tas bija sāpīgs sacensības. Šie droni pilnībā atšķiras no tiem, ko biežāk var redzēt gaisā lidojam, piemēram, jau ar to, ka šāda līmeņa dronu veselā komplektācijā veiklā nevar nopirkt, ir jāliek pašam pa detaļām. Tad tas ir tā saucamais FPV drons. Viņš atšķirās ar jūsu droniem ar to, ka viņš var lidot akro modā. Viņam nav, kā tagad paskaidro. Viņam nav tāda iebūvēta stabilizācija, teiksim tā, jo viņš vadīs tā, kā tu viņu vadīsi. Ja tu gribēsi, lai viņš uzmet tur kaut kādu flipu vai rolu, tad viņš ar to izdarīs. Vēl kas atšķirās, viņam nav labas kvalitātes, kā saucamies, HD kvalitātes video. Viņam ir analogais video, kas nonāk šīm brillēm, tikai tāpēc, kad, lai nebūtu atkara, teiksim tā. Lai bildei nebūtu aiztur. Pults, teiksim tā, ir pati vienkāršākā. Protams, iebūvēts ir antena, bet, protams, jo attīstās vairāk, jo labāks, un tad ir ārējā antena, kas arī pēc tam saistās ar dronu kopā, savienojās. Jā, pultī vairāk slēdži, katrs slēdzi var uzslēgt, lai dara savu lietu. Katrs no šiem kloķiem arī dara savu lietu. Piemēram, šī ir gāze, šis pagriež dronu. Šādā veidā šīs pagriežas uz augšu vai uz priekšu, teiksim tās, lai sasvarās, un tā pa labu vai pa kreisi, lai sasvarās. Tā, brillēm ir ekrāni, divi. Tas ir arī kā kurām brillēm. Var nopirkt lielas brilles, kur ir viens ekrāns, kas vienkārši atbildi. Bet šīm brillēm ir divi ekrāni. Ir baterija, kas, protams, dod strauvu brillēm. Un tad ir tas moduls, par ko es pirmīt runāju. Viņš ar šīm divām manteņu palīdzībām uztver no video raidītāja, kas dronam ir virsū. No video raidītāja uztver signālu un tad ieraid iekšā ekrānā un ekrānu tu redzi. Uz tās pogas maina kanālus, jo viss šeit strādā uz frekvencēm, teiksim tā. Un tad tur katram kanālam ir sava frekvence. Lai noteikti uzvarētājs sacensībās, ir jāpārveic vairākas kārtas. Viss sākas ar kvalifikāciju, kuru starti iziet 4 sportisti. Mēģinu uzstādīt visātrākos 3 api laikus un pēc tā skatās, kurā vietā tu kvalificējies. Un pēc kvalifikācijām ir, teiksim tā, īsišana. Lido 4 piloti, 2
kas ir pirmajā, otrajā vietā tiek tālāk, un trešā, ceturtā vietā aiziet uz zaudētāju braketu. Un zaudētāju braketos viņiem ir vēl viena iespēja tikt tur tālāk, bet ja viņi tur zaudēja, nu, dabūt trešā, ceturtā vietā, viņi izkrīt. Un tā aiziet līdz pašam finālam, kur, nu, pirmā, otrā, trešā vieta. Es braušu klāt dronu, nolieku uz starta platformas, apskatos, vai ir video signāls. Protams, parasti es sacensībām vismaz paņem līdz pultu un ieslēdzu un pārbaudu, vai tiešām visu motoru griežas un vai griežas uz pareizo pusi. Un tad es reku patestēju viņu. Un tad jau jā, iet apsēsties. Pasaka, pieņemsim, 5 sekundes ir palikušas. Un tad jau 5 sekundes laikā noskan kaut kāda tonis un pēc toņa tu vari sākt lidot. Bet viss atrodas vienā pozīcijā savu? Nu ir tā kā tagad tur izskatās ir vienkārši vēl 3 tādas. Blakus. No tās arī paceļās. Sacīkšu dronu sporta veids Latvijā lēnām uzņem apgriezienus, viena jau ar to, ka mums ir savs dzinējs šī sporta veidā, Tomas Petersons. Runājot pasaules kontekstā, šis sporta veids sit augstu vilni. Kā saka, cik cilvēku, tik viedokļu, mazliet pārveidojot var teikt, cik cilvēku, tik aizraušanās. Turpinājumā dosimies apskatīt, kas ir radio vadāmie kuģi, un to palīdzēs Kristaps Grīnbergs. Šis ir radio vadāmo kuģu modelisms. Attiecīgi šobrīd jūs redzat Eco Mini klases kuģi, un ir vairākas klases, ir mono. Tiem ir tā kā ārā uz ārā. Dzenskrū, un šiem ir zem modeļi dzenskrū. Viss ir pavisam vienkārši. Ir stūre, regulators un motors. Attiecīgi sacensības šiem tieši šai klasē, eko klasē, iet 6 minūtes. Un svarīgākais ir, lai tev ātri iet un 6 minūtes arī kuģis spētu nobraukt. Nenobrauks 6 minūtes, bet tev būs ātrākais, nu, to labāko rezultātu arī neuzrādīs. Kopā vienlaicīgi ir attiecīgi brauc 6-8 dalībnieki vienā sacensību grupā. Un ir sākumā priekškvalifikācijas, un tad labākie kopā pēc tam piedalās fināla braucienos. Šis sporta veids pirmkārt ir tā, ka elektrība nemīl ūdeni, kā mēs zinām. Un viss ir ūdenī, un visu nevar kā saka, nodzēst visu pilnīgi nohermetizēt, bet, nu, jā, cenšamies, lai netiek pirmkārt ūdens modeli, lai varētu nobraukt visas sacensības, jo tad, kad tiek ūdens iekšā kuģi, tad sākas problēmas. Pirmkārt atsakās uzreiz stūre, un tad aiziet viss arī uz priekšu. Sāk vai nu nodeg regulators, vai arī atsakās vienkārši pilnībā viss. Un ja ir pa daudz ūdens, un ja nav vēl attiecīgi gaisa kameras iebūvēts, tad viņš aiziet tur, kur viņš aiziet. Konkrēti šis kuģis pieder kā nesen no pasaules čempionāta atgriezušajam Artūram Teterim, kurš Latvijai izcīnīja bronzas medaļu. Šie kuģi ir būvēti no stikla šķiedras un oglekļa, reizēm arī no kvillera. Jo cietāks tev modelis, jo labāks, bet šeit ir arī tas, kad mēs mēģinām pēc iespējas vieglākus kuģis būvēt, lai viņi arī būtu ātrāki. Un tādā veidā ietekmēja to ātrumu. Un arī ilgāk viņš varēs arī pabraukt. Pēc tam arī notiek tāda lieta kā dzenskrūs sameklēšana, piemeklēšana pareizā, lai būtu pareizais ātrums un arī varētu izvilkt tās minūtes 6 uz sacensībām. Kristaps šajā sporta veidā ir pateicoties tētim. Tētis arī pats nodarbojās kuģu modelismu, un tad es šinī visā arī tā pakāpeniski iekāp iekšā. Kā saka, otrajā paudze. Sacensībās trasa ir trīstūra veida formā, bet svarīgākais ir ne tikai mācēt labi braukt, bet arī izprast savu kuģi no nulles. Un tas arī ir interesantākais Kristapam. Tev jāliek, kaut kas jātais. Ir ar bijuši gadījumi, kad sacensībās vienkārši kuģim tevi caurums, un tev nav laika salīmēt, jo nu, līmēšana, ja ir īsto epoksīdu līmē šo kuģi, tad 24 stundas aptēni vajag, lai viņu sacietētu. Tad domā kaut kādas alternatīvas, tas pats skoč vai līmplē un brauc tālāk. Bet, nu, protams, uzreiz daudz piesardzīgāk, jo tu zini, ka tev jau kuģis jau ir traumēts. Bet, nu, sacensībās ir ātri jārīkojās un jādomā.
tur ir timetables, un attiecīgi pēc tā arī mēs skatāmies, kad būs nākamais starts, un mēs redzam, ka rekurā ir sākušās iepriekšējais brauciens, tad 6 minūtes, tā tad jāsāk sildīt aklimatori. Un tad pēc tās tad arī sekotam līdzi. Jo visam jābūt īstenībā izrēķinātam, ir cevišķi augstā laikā, lipoaklimatoriem nepatīk augstums, jo viņi nosēžas. Un tādā veidā mēs uzsildot viņiem dabūjam vēl nedaudz klāt tās ampēras, miliampēras paspējam iedzīt iekšā tajos aklimatoros un dabūt kaut vienu to aplīti klāt. Šie mazie kuģi var attīstīt ātrumu līdz 60 km stundā, bet ir arī iekšdedzes dzinēja kuģi, kas var attīstīt līdz 90 km stundā. Jā, viņiem arī troksnis ir labs. Attiecīgi ir iekšdedzes dzinējiem 3,5 kubikcentimetri, 7,5 kubikcentimetri, 15 kubikcentimetri un tad aiziet tas bija nitro metāna klases un tad ir benzīna klases 27 kubikcentimetri un 35 kubikcentimetri klases. Kur arī 35 kubikcentimetrīgajā klasē 2004. Gadā Jūras ābols uzvarēja pasaules čempionātu. Attiecīgi, nu, tie 35-nieki ir aptuveni tādi. Ja tu redzi, kad atbrauc tēvs ar dēlu sacensībām un ka treniņos tas dēls met iekšā to kuģi, liekas, ka tuliņi līdzaizies. Attiecīgi, tur ir laipa uztaisīta un katram ir tas savs metrs platumā tā vieta, kurā arī tev ir jāvada savus kuģis un tu nedrīkst no tās vietas izkustēties sacensību laikā. Šāda tipa kuģis izmaksā ap 500 eiro, neskaitot pulti. Kristaps atzīs, ka nodarbojoties ar šo sporta veidu, vienmēr ir bijusi vēlme iekāpt un izbraukt ar lielo ātrumlaivu. Vadot automašīnu, sevišķi laikapstākļos, kad redzamība ir ierobežota, ārkārtīgi svarīgi ir tas, cik caurredzams ir automašīnas priekšējais stikls. Primāri par šī stikla tīrību rūpējas vējstikla slotiņas. Taču ko autovadītājiem par tām vajadzētu zināt? Kā par tām rūpēties, lai tās savu darbu paveiktu labi? Lūk, slotiņas ir tāds savu veidu pasīvais drošības līdzeklis, tāpat kā apgaismojums tumsā. Ja slotiņas darbosies nepilnvērtīgi, nu, respektīvi nenotīrot kārtīgu logu, redzamība ir ierobežota, līdz ar to arī pastāv iespējas uz visādiem negatīviem pasākumiem, nevēlamiem. Ja salīdzinu ar senākiem laikiem, tad autostikla slotiņas ir pamatīgi uzlabotas. Pieejami ir daudz un dažādi modeļi, ka nezinātāji šajā jomā varētu pat apjukt. Agrāk bija tikai viena veida slotiņas, kas bija respektīvi ar metāla karkasu. Tāds vienkāršās slotas, ko visi pazīst ar vienkāršiem stiprinājumiem. Tad tagad mūsdienās jau ir jau hibrīda slotiņas, ir bezkarkas slotiņas, kas ir ļoti elastīgas un labi piekļaujās stiklam. Bet, teiksim tā, ka viņas varētu iedalīt ziemas slotas, vasaras slotas, tā īsti nav. Es pirīju, katrs auto ražotājs, sevišķi jaunās mašīnas, vairāk vai mazāk slotas, ir izvēlējies savai mašīnai logu platumiem un izliekumiem atbilstoši. Tas pats arī ir šitām te slotām. Ja runājam par vējstiklu slotiņu kalpošanas laiku, droši braukšanas skolas direktors Jānis Vankas norāda, ka to var ietekmēt daudz faktori. Piemēram, tas, pa kādiem ceļiem ikdienā pārvietojamies. Kopumā, ja mēs runājam par logu slotiņām, tad tā ir ļoti svarīga lieta. Es teiktu, ka no savas pieredzes apmēram, nu, protams, atkarīgs no tā, pa kurien mēs braucam, bet apmēram reizi pusgadā vai nu, kaut kur līdz 10,000 kilometriem ir tas posms, kad faktiski es saviem automobiļiem mainu slotiņas. Es gan esmu diezgan pedantisks, šo man nepatīk tikko, kā es jūtu, ka sāku kaut kādu švīks vilkt pa logu. Tad es jau faktiski jau sāku domāt, ka nu jau būtu tā slotiņa jāmaina nost, jā. Bet tas ir katram personīgi, jā, kamēr viņa kaut cik, nu, teiksim sāk, kamēr viņa nesmērē, bet tīra, plus mīnus jau ir okei, okay, jā. Kādi vēl ir veidi, kā saprast, vai slotiņa strādā labi? Protams, labākais veids, kā to saprast, ir novērojot, cik ātri tā stikla notīra. Manuprāt, es negribu
kļūdīties, protams, bet manuprāt, logu slotiņu ražotāji, kad runāja par to slotiņu efektivitāti, teica, ka faktiski ar diviem vēdzieniem logam ir jābūt tīram. Tad ir labs slotiņa. Ja? Tad uz augšu uz leju jau faktiski logam jābūt ir labi redzamam. Ja? Nu, skaidrs, ka ir jāņem vērā, ka ja tas ir kaut kāds, ja tie kaut kāds sausti dubļi vai tur sals maisījums kaut kas, kas arī atstāja švīgs uz logi, tad tik ātri tas nenotiks. Bet, ja mēs runājam tur par kaut kādiem lietas apstākļiem vai ko, tad ar, faktiski ar vienu to vēzienu uz augšu un leju, vai nu kā nu kurai mašīnai tehniski tas ir atrisināts, vajadzētu būt jau labai redzamībai. Šāds slotiņs atrodas nevien uz priekšējā vēstiklu, bet arī aizmugurē. Tādēļ jautājums. Vai mainot slotiņas automašīnas priekšā, pie reizes mainīt arī aizmugurē? Tā aizmugurējā loga slota ir sekundāra. Protams, tas ir būtiski ieslēdzot atpakaļ gaitu, to stiklu neredziet, ja to logu nenotīra kārtīgi, nu, viņu vajadzētu, bet tas vairāk ir tā kā pēc izjūtām. Savukārt Jānis Vanks stāst, ka tehniskā ziņā aizmugurējās slotiņas nomaiņa var būt nepatīkamāks process. Sakarā ar to, ka tur krājas netīrumi, bieži vien var gadīties, ka slotiņas ir aizrūsējušas. Tās nevar dabūt vaļā, un nomaiņa bieži vien sanāk diezgan sarežģīta, laikietilpīga un problemātiska. Par aizmugurējo logu slotiņu tur ir interesanti, atkarīgs no tā, cik mēs bieži viņu lietojam. Es zinu un esmu redzējis ļoti daudz piemērus, kur cilvēki pat nezin, kā to ieslēgt. Un nekad nelietoju. Ja? Es lietoju regulāri, ja automašīnē tāda ir, jo tomēr tas palīdz redzēt uz aizmuguru un kontrolēt ap automobīlu visu. Ja? Bet tomēr šī lietošanas intensitāte nav tik liela kā priekšējām. Līdz ar to tā aizmugurējā slotiņas maiņa parasti nenotiek tikpat bieži kā priekšējām slotiņām. Tur vienkārši arī atkal ir jāseko līdz tam, cik efektīvi tiek notīrīts aizmugurē. Ja? Jānis Vanks papildina, krītos, kad slotiņas ir aplidojušas, daudzītās pret vēstiklu, lai attīrīt no ledus, nebūtu patprātīgākais, ko darīt. Tā var sabojāt pašu vēstiklu. Vislabākais variants, protams, ar rokām, ja tas ir iespējams, nu mēģināt šo te ledu vai to piesalušo sniegu dabūt no šīm te logu slotiņām nost. Nevienmēr tas izdodas, laikapstākļi ir dažādi, situācijas ir dažādas, bet nu maksimāli, cik varam, nesabojājot slotiņu, jo tā tomēr samērā tāda trausla konstrukcija. Mēģinām tomēr ar rokām vismaz kaut kā dabūt šo te apledojumu nost un maksimāli attīram šo te slotiņu. Ja. Lai arī vēstikla slotiņas var šķist pavisam parasts automobīļu aksesuārs, tomēr ieteikums autovadītājiem laiku pa laikam pievērst tām pastiprināt uzmanību. Ja redzam, ka tās sāk tīrīt nepilnīgi, būtu laiks aizdomāties, vai tās nav nepieciešams nomainīt. Tie laiki, kad savus auto atvaram ar atslēgas ievietošanu durvju slēdzenē, ir sen pagātni. Jaunākiem auto pietiek vien ar to, ka auto atslēga ir kabatā. Nekur nekas nav jāspiež, atliek tik atvērt durvis. Taču var gadīties, ka atslēgas pazaudējam. Šādā situācijā nevajag kristi panikā, jo pastāv risinājums. Devāmies pie atslēgu meistara, lai uzzinātu vairāk par auto atslēgu izgatavošanu. Nu, tur visādi var būt, jo jaunāks autiņš, jo, protams, dārgāk, sarežģītāk tu visi ir procesu uztaisīt, jo tur ar elektroniku jau uzreiz ir jāstrādā, tas nav tik vienkārši. Ir veci autiņi, kuriem iekšā nav nekā, nu, kas saka, parastās atslēgas, kā Golfam, Žigulim, tur, nu, tur vecam Audi, tiem tur ir pavisam vienkārši uzīle atslēgu un lūdzu, tur viss ir, bet, nu, tā kā es saku, tā diapazons ir tāds diezgan paliels. Skatoties, cik gudri atslēga. Parasti automašīnu komplektācijā ir jābūt divām atslēgām. Viena ikdienas lietošanai, otra rezervei. Tāpēc būtu svarīgi zināt, kur atrodas rezervas atslēga, pirms tā vēl ir nepieciešama. Cilvēki tikai parasti atcerās tikai tad, kad viņi pazaudē tās atslēgas. Jo pārsvarā ir divi veidi grupas. Ir cilvēki, kas sagādā savu rezervu, kas nu, domā par nākotni, kad vajadzētu to rezervu. Un citi cilvēki tikai atopas, tā kā jau pazaudē to vienīgo atslēgu. Nu, tad atkal jātais ir jāizgatavo tās atslēgas. Ierasts, ka iegādājoties automašīnu, pārdevējs līdz pirkumam dod vismaz divas atslēgas. Ties gan atslēgu meistars iesaka būt modriem un uzreiz pārbaudīt, vai atslēgas konkrētiem auto maz ir derīgas. Kā jūs sevi varat pasargāt no nepatīkamiem pārsteigumiem? Ir arī redzēts, ka nāk 3 un 4, bet bieži vien mums ir forši auto tirgotāji, kas vienkārši iedod līdzīgu atslēgu, vai pat beigtu atslēgu līdz un nepārliecinās cilvēkus, vai tā otra vispār strādā.
ir bijis, ka atbrauc, o, man ir trīs atsaigas, tikai viena der. Tā arī gadās. Tā kā, nu, pārsvarā ir cilvēki, kas nopērk mašīnas atslēgas, nu, tur ir viena tikai. Ir, kad ir divas. Nu, es saku, ir arī, kad ir vairākas, bet nav īstās. Nu, vismaz pārbaudīt tās atslēgas, lai ar mašīnu var pielaist. Lai mašīna vispār ar pultu reaģē. Nu, tur varbūt, kad mašīna var pielaist, bet pults nereaģē. Tā kā varbūt pat pulci bojāt, vai tur iekšā vispār nekā nav iekšā. Nu. Lai arī esam raduši automašīnu atslēgt un aizslēgt, nospiežot pogu, Eisteris dod padomu, ka drošības pēc, laiku pa laikam, automašīnas durvis vajadzētu atslēgt arī manuāli, lai negadītos pārsteigumu. Biežāk lietot vienkārši atslēgas kaut vai mehāniski, kaut vai to pašu, kas saka, paslēgt tās durvis reizes gadā, vai nu, vienalga kaut vai atcerēties, ka tad tādas arī ir. Jo, nu, pa lielam jau tas arī svarīgi. Ir jau vecas mašīnas, kuras tikai tā atslēdz, jaunās viss jau paliek kabatā un tu nāc klāt, viņi jau pat atturās. Nu. Bet tur arī ir savi asmenīši, kurus cilvēki pat nezin, ka tur viņi ir iekšā iestrādāti. Vai arī to pašu roku tur uz roku, tur arī tur it kā tas aurums nav. Bet teorētiski viņš tur atrodas un ja nu kaut kāds nelēms gadījums, ka nu, atslēga tur nosēžās bateriju vai es saku, akumulators mašīnā un netiek iekšā, tiek ar to pašu asmeni tiek. Noslēgumā ieteikums, ja mazie mājas darbi, ko ņemt vērā, lai nepienāk tā diena, jūs netiekat iekšā savā automašīnā. Cilvēkiem jārūpējās ir par tām slēdzinītēm, kas saka, vairāk vai mazāk, jo ir, kad aizdedzi ķerās, ir, kad vienkārši tās durvis neizmanto, durvis eļiņi iepūst, piemēram, to pašu. Nu, kaut vai tos atsaldētājs vai kaut ko tādu, nu, vajadzētu, kas saka, preventīvi visu laiku paņemt un kaut ko tur bišķiņ, tā kā saka, pakustināt, lietot vismaz, es saku, reizi gadā, divreiz gadā vismaz palietot pirms ziemas, kas saka, saeļot turbūt, nu, lai tur viss strādā savādāk. Bieži vien, es saku, cilvēki netiek paši savā mašīnā ar savām atslēgām, tikai tāpēc, ka nu aizmirst par tādām vienkāršām lietām. Cerams, šie padomi noderēs, jo tikai paši esam atbildīgi par savu mantu un cik ilgi tā kalpos. Šajā raidījumā tas ir viss. Paldies, ka skatījāties un tiekamies atkal nākamreiz, kad pastāstīsim, ko ņemt vērā, ja vēlaties iegādāties jaunas ziemas riepas savai automašīnai.